Pēc iniciatīvas par pensiju otrā līmeņa iemaksu nesamazināšanu autoru ieguldījumu pārvaldes indekso aprēķinātā iecerētais pensiju otrā līmeņa samazinājums vidējās algas saņēmējam pēc 10 gadiem pensiju uzkrājumu samazinās par 4 000 eiro, bet pensionējoties pēc 30 gadiem uzkrājums varētu būt jau par 40 000 eiro mazāks. Parakstus savāca rekordā ātri. Mēs esam rēķinājuši, mēs varam arī pierādīt, ka ja tendences turpināsies tādas, kādas ir šobrīd demogrāfijā, tad cilvēki būs daudz mazāk, un līdzīgi arī pensiju maksātāji būs mazāk. Un, ja mēs samazinām īstus uzkrājumus, kas ir otrais pensiju līmenis, viņa pensijas būs mazākas. Jau vēstījām par kritiski vērtētajiem valdības plāniem novirzīt 1% no otrā pensiju līmeņa uz pirmo. Valdība jau vakar to apstiprinājusi, tagad viss atkarīgs no parlamenta. Iniciatīvu šodien vērtēja Saeimas Mandātu ētikas un iesniegumu komisija, un savu viedokli paust bija uzaicināts arī atbildīgās ministrijas, Latvijas banka un eksperti. Ja mēs arī pētam dažādas likmes un datus, tad tas terminētie 4 gadi neko neietekmēs uz nākotnes pensionāru vismaz tuvākajā laikā. Un jebkurā gadījumā, lai mums valstī būtu vairāk naudas, mums jebkurā gadījumā ir valstī vairāk jānopelna. Mūsuprāt, pensiju sistēmas politikas jautājumi ir ilgtermiņa lēmumi, un nav labi, ka tādiem, kas ar gadskārtējā budžeta lēmumiem tiek pakārtots ilgtermiņa politika. Ja? Tāpēc šobrīd pats svarīgākais ir tiešām strādāt pie tā, nodrošināt pie tā, ka šis lēmums tiešām pēc 4 gadiem, tad viņš ir terminēts. Arī opozīcijas deputāti bija visai bažīgi par likuma grozījumiem. Mēs zinām, ka arī attiecībā uz politiku šis princips, ka pagaidu risinājumi bieži vien izrādās vispastāvīgākie risinājumi, manuprāt, bieži vien ir apliecinājis savu patiesumu. Tiešām rūpīgi sagatavot pieteikumu satversmes tiesā, lai šādu normu neizsludinātu, jo mēs neveicinām to, ka cilvēkiem ticība nākotnē. Koalīcijas deputāti, lai gan sēdē neizteicās, arī neiebilda iniciatīvu virzīt tālāk vērtēšanai Saeimas budžeta un finanšu komisijā. Koalīcijas deputāts Ervīns Labanovskis no progresīvajiem atzina, ka partija joprojām aizstāv plānotās izmaiņas, bet viņš balsojas par tālāk virzīšanu, jo uzskata par nepieciešamību Saeimas deputātiem izdiskutēt tautai svarīgo jautājumu līdz budžeta apstiprināšanai. Aleksandrs Traumjāns Goldbergs, Latvijas televīzija.